prieks palepoties par izveidot konceptu lidostā Rīga, bet termināli ir divu veidu kafejnīcas, Fly Garden un Bubble Garden. Man gandrījums par to, kad ir izdevies apvienot Latvijas garšas, Latvijas speciālistus, lai mēs radītu unikālu produktu priekš Latvijas iedzīvotājiem, turistiem, apmeklētājiem. Ir liels prieks būt par trekni pieturzīmi jaunajā lidostas konceptā, kas saucas Fly Garden. Esam neliela daļa no tā visa, taču ar lielu pārliecību var teikt, ka jums tas viss ļoti garšos. Jā, katrs ceļojums sākas ar to, ka tu esi lidostā Rīga, un tas jau ir notikums. Un šo notikumu īpašāk tu vari padarīt, ja tu iegriezies jaunatvērtajās Fly Garden vai Bubble Garden kafejnīcās. Un Rito kafija lidostā Rīga ir svaigākā kafija lidostā.